telpu, kurā es viena pati izstādos, šāds notikums ir trešo reizi, jā. Jā. Un, bet šie darbi tā kā diezgan nu, tā kā atšķirās no tiem iepriekšējiem. Tuša. Ne tāpēc, ka tuša vairāk, nu jā, laikam tāpēc, ka uz papīra ar tušu, bet es vienmēr strādāju ar akvareli un visādām šķidrajām krāsām. Tā kā tas nav nekas jauns, bet tas papīrs, jā. Un līdz šim es taisīju tādas vairāk tādas kaut kādas ainavas un tādas... Nu jā, to dabiņu vairāk man tā kā fascinētas viss. Nu, tā jau arī būtībā ir dabiņa, tikai cilvēka daba kaut kādā ziņā. Tas kā viņa tiek ar to visu, to kas tagad notiek ar mūsu sabiedrību, kā viņa tiek tā kā bakstīta tā cilvēku daba. Tur varbūt nospiesta kaut kādīgi, tur būs, es nezinu, aptuveni kaut kādi 20 varētu būt tuši zīmējumi. Būs arī daži darbi, kuros esmu lietojusi lietotu vaksācijas vasku ar spalvām un ādām. Tāpēc, ka tas ir ļoti nērts materiāls, no kuru... Tā kā viņš... Man patīk, ka tu pie tiem darbiem pieejot, kāds varētu sajusties nērti. Man liekas, tas forši. Tā kā akadēmijā skatēs, es kaut ko jau biju no viņa izlikusi, un kad viss tur nāk klāt, cik smuki, kas tas tāds ir, tā. Un tajā brīdī, kad tu pasaka, ka tas ir lietots bikīni vaksācijas vasks, tad ir... Uzreiz, tas forši man tas patīk ļoti. Un tad dažos darbos tiks jālietots arī tas vaksācijas vasks. Nu jā, tad, lai man patīk šausmīgs materiāls, viņš liekas ritī forši kā tāds. Un tas ir par to cilvēku, būtībā jau pa lielām šaibām tas par mani, bet tā kā tas ir, es to darbu taisot, visus tos darbus taisot, domāju ļoti daudz par to sabiedrību, kurā mēs dzīvojam. Par to, kāds tas ir absurds būtībā, tā sabiedrība, kurā mēs dzīvojam. Nevis neapmierina, bet es brīnos vienkārši. Kaut kas jau man, protams, tur arī patīk. Kaut kas tur ir tajā absurdā ļoti, ļoti forši. Man patīk, ja kāds ienākt un ka viņš norizināt ar to bildītu, un viņš saprast, bļāviens, man arī tā ir, kad es tur, nu, ka tā galva krīt, vienkārši, ka tu esi sabesījies, ka viss slikti. Es gribu, lai kāds, nu, tā kā, nu, ka norizināt tām mocībām, ar to mocīšanos, nēsot tādam, kāds tu gribi būt, kas tu esi. Uz manu daļredzi skatīties ir grūti, jo viņi ir diezgan īsi pagaidām vēl. Nu, tādā normāla apzinātā vecumā. Bet laiks baigi parāda visādas lietas. Tu varbūt pats nesaproti to mūdiņu, kurā tu esi tajā brīdī, ka tu radi tos darbus un paiet kaut kāds laiks, un tu pasties uz to kaut kādu periodu no malas, un tu tik noti visu savelc kopā. Mēs, man liekas, paši nejūtam, kā mēs izliekam to, kas mēs paši esam tajā, ko mēs daram tajā brīdī. Tikai pēc tam tu saproti, cik tas viss ir, nu, saistīts. Nu, parasti ir tā, ka kaut kas manī tur baksta kaut kādu tādu vēlme tā kā sākt. Parasti ir, tas ir kaut kāds notikums, vai nu es esmu novērojis kaut kādu situāciju. Nu, pārsvēl jau tas ir vairāk vai mazāk par cilvēku. Vai nu es esmu novērojis, vai nu esmu atklājis, vai nu kaut kādu situāciju, kaut kādu tur tikšanos vai kaut kādas sajūtas kādā vai sevī. Un tad ir tā viena lieta, ar ko es parasti sāku, kad es lēnām tā kā nāk. Un tad, kad es piesēžos, es momentā to visu principā aizmirstu. Tas ir tāds baigais, tā ir tāda baigā meditācija. Tur ir tāds, nevarētu to saukt par tādu nobrainieku, bet kaut kādā ziņā, man liekas, kad man tas viss nāk ārā ritīgi no zemapziņas, nu, kad es nepieslēdzu, es neesmu tas mākslinieks, kas strādā nu, tā intelektuāli ar konceptiem un ļoti daudz domā nu, ar galvu par to visu. Es to visu daru ļoti intuitīvi un vēl kā ārā no zemapziņas. Man ir apmēram, es saprotu to kaut kādu oreolu, kurā es esmu tajā darbu sērijā. Nu, tā kā, teiksim, tas ir tas kaut kāds notikums ar cilvēku, kaut kāds tur viņu pārdzīvojumu, kaut kādas tur lietas, kas ar viņu notiek. Un tad, kad es apsēžos pie tā galda ar to savu papīru, gabaliņu otu un tušu, es pilnībā vienkārši... Puh, nekā nav.
Un tad kaut kādas divas stundas, un tad viņi nāk paši tie darbi, viņi slīd vienkārši ārā, tas nav izskaidrojums. Es domāju, ka tu saproti, par ko es runāju. Tusēt forši ir ritīgi, vajag tusēt, un, bet nevar jau, tu jau ir arī jāstrādā. Nav jau tā, ka tur sēdi un pēkšņi jāši, tagad tinks, un tev vajag to tā. Es nezinu, man tā nenotiek, varbūt kāda citā notiek. Man vajag tā, ka tādam vilcienam iet uz par katru dienu tur darīt un strādāt un iet tajā sliedē, lai es, un ja es kādu laiku kaut ko neesmu darījusi, teiksim, es tur nezinu, vot vandos pa kaut kādiem mežiem un pļavām, paiet kaut kādu nedēļu, es paņem otis uzreiz jūtu, ka tas vilciens ir apstājies, ka viņš atkal jāsāk stumt. Un tad tu sāc strādāt, un tu iestrādājies, un tad jau aiziet jau kā. Un tad tusiņš ir vajadzīgs, ritīgi vajadzīgs, bet visu laiku tusēt un tādā bohēmā dzīvot, jo es nezinu, es neko neizdarītu vienkārši.